Re, viss ēters ir te! Bet Rīgā šodien Pļauniekos savā transporta līdzeklī nošauts kāds vīrietis. Portāls Kompromat LV vēsta, ka nogalinātājs ir kādreizējās kriminālās autoritātes Ivana Haritonova grupējuma lietā savulaik notiesātais Genādijs Vaļāgins. Kāds notikuma aculiecinieks sociālos tīklos raksta, ka cietušais izkāpis no apvidus automašīnas Toyota, atskanējuši šāvieni, trāpīts automašīnai un no notikuma vietas devies prom Chrysler markas auto, kuram esot bijuši tonēti aizmuguras logi. Valsts policija ir aizturējusi personas, kuras iespējams ir saistītas ar šo noziegumu. Saņemot informāciju par notikušo nekavējoties visā Latvijas teritorijā, tika izsludināts plāns plāsti un piesaistīti gan plaši valsts policijas spēki, gan arī pašvaldību policijas spēki. Ir aizturētas šobrīd personas, kuras iespējams ir saistītas ar notikušo noziedzīgo nodarījumu. Tāpat arī Rīgas rajona Brēliņos atrasti jau aizdedzināta automašīna, kurā iespējams saistīta ar noziegumu. Policija ir arī noskaidrojusi vīriešu personību. Un šobrīd notiek aktīvie kriminālprocesuālajā un operatīvās darbības pasākumi.